Diska trūce, jostas sāpes, sēžas nerva sāpes. Visām šīm lietām ir kas kopīgs. Spriedzes sajaukums, kas bloķē mugurkaulu, un problēma ar skriemeļu novietojumu. Tas slavenais iekēries mugurā. Šodien es tev parādīšu, kā mazināt šīs abas problēmas ar vienkāršiem vingrinājumiem pareizai kustībai. Un tev nav jābūt tievam, jaunam vai lokanam, lai tev būtu laba kustība. Protams, lielākoties šī spriedze, kas ierobežo mugurkaulu, nāk vai nu no muskuļiem, psoas, diafragmas, gūžas saliecējiem, vai arī no iekšējiem orgāniem – kuņģa, aknām, zarnām. Tāpēc parūpēsimies par šīm abām problēmām. Sāc ar to, ka atbalsti kāju uz krēsla, ļauj man novilkt apavus, lai mana sieva neuztraucas, tas ir tikai saprāta jautājums, vai ne? Sāc ar to, ka atbalsti kāju uz krēsla, rokas uz gurniem, un tad virzi ķermeni uz priekšu, līdz sajūti patīkamu stiekšanos gūžas priekšpusē. Esi uzmanīgs, nevajag piespiest. Es negribu, lai tu sajūti sāpes, un uzmanies arī, lai iegurnis negriežas. Tieši tāpēc šī roka ir uz gurniem. Šajā stiepšanās pozīcijā tu elposi izelpojot pēc iespējas vairāk gaisa, vairākas reizes, 30 sekundžu laikā. Tu atkārtosi to 3 reizes ar katru kāju. Šeit mēs izstiepjam visus šos muskuļus, visu šo muskuļu ķēdi, drošā veidā un bez traumēšanas. Pēc tam mēs pāriesim, ļaujiet man uzvilkt apavus, mēs pāriesim pie iekšējo orgānu sasprindzinājumu. Apsēdies uz dīvāna, piemēram, tā, lai tu būtu starp sēdēšanu un gulēšanu ļoti ērtā pozā, lai tu varētu atslābināt galvenokārt vēdera muskuļus. Labi? Izveido tādu kā čaulu ar rokām un ar mazo pirkstiņu daļu iedziļini šeit, vēdera lejas daļā. Es pat pacelšu nedaudz savu kreku, redzi? Iedziļini šeit vēdera lejas daļā. Iedomājies, ka tu raki smiltis pludmalē. Iedziļini, pavelc nedaudz virzienā uz nabu. Un šajā pozīcijā tu vari vai nu palikt šeit nekustīgi, turot, it kā tu turētu mazuli rokās, no 30 sekundēm līdz minūtei, vai arī tu vari veikt viļņu kustību. Labi? Velc un laid vaļā lēnām līdz brīdim, kad tas nesagādās sāpes. Arī no 30 sekundēm līdz minūtei. Tas ir labi muguras lejasdaļas sāpēm. Kad mēs apguļamies, patiesībā mēs aizveram locītavas aizmugurē. Tātad šis vingrinājums palīdzēs uzlabot izlīdzinājumu, it kā uzlabojot salāgojumu, lai šī locītava varētu aizvērties bez sāpēm. Padoms, ja tu veiksi šī video vingrinājumu tādā secībā, kā es rādu, tu sajutīsi daudz lielāku atvieglojumu. Uzvelot mugurkaulu novietojumu, sākot no mugurkaula apakšas, no krustu kaula locītavām, tu apsēdīsies tā, lai viena sēžamvietas puse būtu ārpus krēsla. Pēc tam pārvieto, tā tev būs vieglāk redzēt, skaties. Pavelc kāju atpakaļ, līdz sajūti patīkam stiepšanos šeit, gurnu priekšpusē. Tagad pieliec mazliet spēka, it kā gribētu pacelties 1 centimetru no krēsla. Skaties, redzi? Pieliec spēku. No turi un atslābinies. Atslābinies. Šeit mēs izmantojam muskuļu spēku, lai koriģētu, lai izlīdzinātu iegurni, ieskaitot krustu kaulu. Tev tikai jāizdara no 3 līdz 5 reizēm ar katru kāju. Katra reize būs labāka par iepriekšējo. Pēc tam vienkārši apgūlies uz gultas malas ar iegurni un kājām karājoties ārpus gultas. Atbrīvojies. Tu sajutīsi, kā mugurkauls atbrīvojas no spiediena, izstiepis ar kāju svaru un ar tavu elpošanu. Pievērs uzmanību. Kad tu ieelpo dziļi, tu sajūti, kā mugurkauls izstiepjās vēl nedaudz vairāk. Uzturi šo patīkamo, kontrolēto atslābumu un lēno elpošanu 1 minūti. Tas ir pietiekami, lai veiktu šo pēdējo izlīdzināšanu, kas vajadzīga tavai mugurkaulam. Un ja tev ir problēmas apgriezties gultā, tev noteikti jānoskatās šis video. Tajā es parādu, kā atvieglot šo sāpi, nezaudējot miegu. Vienkārši noklikšķini šeit uz ekrāna. Un ja šis video tev palīdzēja, atceries padalīties ar šo video ar kādu, kam tas ir nepieciešams. Padomā par kādu, kam ir mugurkaula problēmas vai sāpes jostas vietā, un nosūti šo video. Tas ir viss, ko es tev lūdzu. Ar to es beigšu. Liels apskāviens un līdz nākamajai reizei!